Kā pie mums Latvijā. No Eiropas parlamenta Strasbūrā ziņo Linda Bagone. Politiķi un eksperti no Latvijas pie žaketu atlokiem piesprauduši sarkanbaltsarkanās lentes. Un Eiropas parlamenta apņēmušies skaidrot, kāpēc latviešu jāpaliek vienīgajai valsts valodai. Visā pasaulē latviešu valodā runā mazāk par 2 miljoniem cilvēku. Esot grūti iedomāties, ka viņi varētu apdraudēt krievu valodu, kurā vienā valstī vienrunā apmēram 100 miljoni iedzīvotāju. Tāpat esot absurds, ka Latvijā krievus diskriminē. Vai varat man parādīt vēl kādu Eiropas Savienības valsti, kur 500 tūkstoši lielai krievu kopienai iznāk 4 dienas avīzes, 11 nedēļas izdevuma vairāk nekā 30 žurnālu, kur valsts televīzija par valsts naudu raida krievu valodā, kur skatītājiem piedāvāts 3 reiz vairāk komercskanālu krieviski nekā valsts valodā. Pati ideja ievest Latvijā otru valstu valodu būtībā līdzinās tam, kā publiski kāds dedzinātu valsts karogu vai izmantotu to, kad satvainojas kabat lakatiņu pie iesnam. Augsta līmeņa Eiropas parlamenta politiķis atzīst, ka Latvija ievēro Eiropas normas krievvalodīgo jautājumā. Minoritāšu tiesībām jābūt aizsargātām, taču līdzās tiesībām ir arī pienākumi. Nākamos neietu apzināti nacionālās savienotības graušana, respektējot dažādību nedrīkst iznīcināt Latvijas kultūru, vēsturi un valodas identitāti. Latvijā un Estonijā. Salīdzinās ar citām Eiropas Savienības dalībvalstīm. Latvijā un Igaunijā procentāli dzīvo vislielākais citatiešu skaits. Šo faktu bieži ignorē. Mēs varējām kļūt par minoritātēm savās zemēs, ja Padomju Savienība turpinātu pastāvēt līdz mūsdienām. Esmu lepns būt Elzas un francūzis. Līdzīgi vajadzētu justies arī krieviem Latvijā. Viņiem jābūt lepniem par to, ka ir krievi un tajā pašā laikā latvieši. Latvija ir vienīgā vieta pasaulē, kur latviešu valoda un kultūra var izdzīvot un attīstīties. Turklāt, ja Latvija nebūtu okupēta, jautājums par otru valsts valodu nekad nebūtu aktualizējies. Taču tā nav noticis. Tādēļ Latvijai jāpārvar izveidojušās problēmas. Padomu laika imigranti nav tik labi integrējušies Latvijas sabiedrībā kā Turku Vācijā vai Arābu Skandināvijas valstī. Tāpat specifiska problēma Latvijai ir, ka daļa padomu laika imigrantu saglabā imperialistisku attieksmi savā piemiņas zemē. Viņi grib dzīvot Latvijā, bet neatzīst valsts tiesības būt neatkarīgai un ar savu valodu. Tie, kuri parakstījās par krievu kā otru valsts valodu, patiesībā runā latviski, jo viņi ir Latvijas pilsoņi. Valodas zināšanas nav problēma. Problēma ir koloniālā attieksme no tiem, kuri ieradās Latvijā kā uz Padomju Savienības koloniju. Būšot interesanti vērot Krievijas mediju attieksmi par referendumu gaitu un rezultātiem rīt. Šajās dienās Eiropas parlamentā pretēju viedokli aktīvi centās izteikt arī viens no referenduma iniciatoriem –